Re, viss ēters ir te! Gandrīz 100 Latvijas skolās, vairāk nekā 5300 desmito klašu un tehnikumu audzēkņi šajā mācību gadā apguva valsts aizsardzības mācību. Tas ir izvēles priekšmets, bet plānots, ka pēc 2 gadiem to ieviesīs kā obligātu mācību priekšmetu. Mācību mērķis ir veicināt patriotismu un piederības sajūtu Latvijai. Savukārt 200 jauniešu, kas mācības jau apguvuši, tagad nostiprina arī praktiskās iemaņas militārās nometnēs Skrundas un Alūksnes pusē. Plašāk Kaiskīnas reportāžā. Mēs uzklājam krēmu, lai varētu maskēties, lai maskēšanās krēmu vieglāk pēc sadūtos. Bet jūs tā vienotvai palīdzat, tas jau? Tieši tā, tā vieglāk. Adrianas un Paulas smiegli kontrastē ar to, cik nopietnas patiesībā ir nodarbības te, kādreizējā Skrundas lokatora un militārās pilsētiņas apkaimē. Meitenes nākamās 10 dienas pavadīs šādi, mācoties maskēties šaušanas apmācībā, ierindas mācībā. Piedalīties, atbalstīt savējos, lepoties ar savējiem. Jo tu vairāk piedalīsies, jo vairāk tu uzzināsi, jo vairāk tu jutīsies ieinteresēts tajā visā. Tas nav tāds kā vienas dienas pasākums. Vairāk man mazāk patīk tieši tad, kad ir tas pats process, kad ir jāslēp, jāsas un viss tas, tad tas ritīgi, tas vairāk patīk. Brūna šoreiz. Mazgējumi te zonas. Pēc acīm nevar ieraudzīt, ka kāds mežā tur ir. Taisīsim acis cietnības, neredzēs. Militāro mācību jaunieši apgūst 10. Klasē un tehnikumu 1. Kursos. Daudziem varbūt asociēs tas ar militāro, bet tas ir tomēr tāda valstiska audzināšana, piederība savai valstī, patriotisms. Un jauniešiem, mans doms ir tāds, ka jauniešiem vajag kaut ko arī tādu vairāk. Īpaši liela interese par šīm mācībām esot tagad, kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā. Vairāk skolas vairāk sāk aktīvāk pieteikties tieši pēc Ukrainas tā kara sākuma Ukrainā. Arī vairāk skolas uzreiz pieteicās tā valsts aizsardzības mācībai. Protams, nākošā gadā mēs vairāk realizēsim to. Lievs slāpātājs. Pārējais, kas šis tāds? Stobrs. Pārējais. Pikatīnī slieda. Tieši tā. Grauds, mērķeklis. Jā, tēmēšanas ierītes. Tēmēšanas ierītes, mērķeklis un grauds. Laide. Jaunieši no vecumnieku vidusskolas ierodas iemācījušies salikt jau jaunsardzē, un nometnē viņiem nekas neliekas grūti. Viegli. Vienkārši vajag iemācīties. Un kā ir ar patriotismu? Kur tu apgūsti patriotismu? Vai tas ir ģimenē? Tas ir gan ģimene, gan ārpus dzīves, gan jaunsargos, piemēram. Tas ir kā kurš uztver. Un, jā. Elīze, un tie nāk netraucē? Nē. Labi. Es viņu esmu apgūvis no savas ģimenes, apkārtējiem, un vienmēr svinot visus Latvijas svēkus, visi vienmēr tiek svinēts un tiek ļoti tūpies sirds nolikts. Plānoju militarizēt savu karjeru, turpmāko dzīvi, tā tālāk, tāpēc izvēlēs piedalīties. Patriotisms aizsargāt savu valsti. Labs darbs, patīkams, dzīvoties mežā ik pa laikam arī, kāpēc gan ne. Ko tieši mēs ņemam no apvidiem? To, kas ir pieejams. Šeit būs kaut kādi zari. Sākotnēji jaunieši ierodās nedaudz nobijušies, īsti nezina, kas viņus sagaida. Tad viņi tiek instruēti, viņi iepazīstās ar viens ar otru. Tad viņi iziet cauri šai apmācībai un teikšu tā, nometnes beigās šie jaunieši izskatās, ka ir pieaugušāki. Šīs valsts aizsardzības mācību iemaņas viņi var noderēt kaut kādās krīzes situācijās, jo šeit viņi ir izkāpuši ārā no šīs komforta zonas un tagad nedaudz trenējās, kā sevi mobilizēt kaut kādām krīzes situācijām. Šādas nometnes notiks arī augustā, bet no 2024. Gada valsts aizsardzības mācība plānot kā obligāts mācību priekšmets. Aiki Incmārs Jurgensons, Latvijas televīzija.